Daudzvietu braukšanas apstākļi joprojām ir sarežģīti, galvenokārt valsts centrālajā un valsts rietumu daļā, vietām arī austrumos. Un dienas laikā, dienas pirmajās stundās, braukšanas apstākļi sarežģītāki būs vēl valsts austrumos, kur snikšana turpināsies. Tur šobrīd arī spēkā dzeltenais brīdinājums par stipru sniegu. Sniega segas biezums valsts vidienē, kā arī valsts austrumos vietām vēl var palielināties par pāris centimetriem. Līdz ar to autovadītājiem šodien noteikti jāierēķina papildu laiku ceļā un jābūt pie autostūras īpaši uzmanīgiem. Dienas laikā nokrišņi virzīsies uz valsts austrumiem, ir gaidāms gan sniegs, kas pakāpeniski pāries slapjā sniegā un lietu, bet vakarpusē Latviju no rietumiem sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas atkal daudz vietu atnesīs gan sniegu, gan arī slapju sniegu. Ja šobrīd gaisa temperatūra daudz vietu vēl saglabājas zem 0 grādiem, tad dienas laikā termometrs stabiņš valsts rietumos pakāpsies līdz plus 4, plus 6 grādu atzīmei. Vēsāks būs valsts austrumos, kur temperatūra daudz vietu svārstīsies ap plus 1, plus 4 grādiem. Bet šodien pūtīs lēns vējš un liels cerības, ka saule vairāk parādīsies valsts rietumos, bet valsts austrumos laiks būs mākoņēnāks. Arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms gan slaps sniegs, gan arī lietus. Galvaspilsētā temperatūra svārstīsies ap plus 4 grādiem un uz vakarpusi kļūs nedaudz vēsāks. Arī tālākajās dienās Latvijā ik pa laikam sagaidīsim gan sniegu, gan arī slapju sniegu, dienās arī vietām lietu. Vējš kopumā būs lēns līdz mērens, vietām piekrastē nedaudz brāzmaināks un gaisa temperatūra naktīs svārstīsies no mīnus 1 līdz plus 5 grādiem. Piektdienas naktī dienā plus 1, plus 6 grādi. Tik vēsas gan nebūs, tātad vēsāks būs naktī uz sestdienu mīnus 1 plus 2 grādi, bet dienā arī līdzīga temperatūra 0 plus 6 grādi. Un prognozes liecina, ka arī aprīļa pirmās dienas Latvijā iesāksies ar vēsu laiku un pa laikam arī sagaidīsim nokrišņus.